Šodien notiks ekspertu paneļa diskusija Latvijas drošības garants, realitāte un nākotnes izaicinājumi. Diskusijā varēs uzzināt, kādas mācības katrā no nozarēm Latvija ir pārņēmusi no Ukrainas pieredzes, kādām būtu jābūt tuvākās nākotnes prioritātēm un kā šīs nozares spēs miedarboties drošākas Latvijas nākotnes labā. Šīs dienas diskusijā piedalīsies arī informācijas tehnoloģiju drošības incidentu novēršanas institūcijas CERT-LB vadītāja Baiva Kaškina. Mēs šorīt viņu esam aicinājuši sarunu. Labrīt. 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 Ja nu šodienas diskusijā eksperti novērtēs Latvijas fizisko drošību un, protams, arī kiberdrošību, kas arī ir jūsu pārziņā, runājot par pašreizējo situāciju, kā ir iesācies gads Latvijā tieši kiberdrošības kontekstā, nu kādu tendenci jūs šorīt iezīmētu? Kādi tie uzbrukuma veidi ir līdz šim konstatēti vai ir konstatēti? Es apkopotu tā, ka apdraudējuma līmenis Latvijas kibertelpā joprojām ir saglabājies augsts, bet salīdzinot ar pagājušo gadu, tomēr situācija ir mierīgāka. Ir varbūt, kāds izskaidrojums kādēļ? Varbūt mēs esam pieraduši pie tā, kas notiek, un tas fons, kas bija pirms diviem gadiem liktos kaut kas jau ļoti augsts, šobrīd liekas norma. Tas ir viens varbūt izskaidrojums, otrs neapšaubāmi ir, ka pagājušā gada laikā ir ļoti daudz darīts, lai tādi ikdienišķi, teiksim, piekļūs lieguma uzbrukumi visi paietu nepamanīti, jo viņi turpina notikt gandrīz katru dienu, gandrīz nevienu no tiem mēs nepamanam. Līdz ar to, es domāju, ka šajā jomā vismaz aizsardzība tiešām mums ir ļoti augstā līmenī. Par pārējo, protams, ir ļoti plašs dažāda veida krāpniecība lokas, kas notiek un ko mēs droši arī katrs gandrīz pamanām, bet nu, arī to parasto fonu, ko mēs jau redzam vairākus mēnešus, cilvēki ir ļoti labi iemācījušies atpazīt un necieš no šīm krāpniecībām. Bet tai pašā laikā, protams, ir arī viltīgāki uzbrukumi, kur ir daudz smagākas sekas. Jā, jūs minējāt, tātad valsts iestādes, sacīm redzam, vairs tik ļoti tos uzbrukumus nejūtas. Tas nozīmē, ka gada laikā ir daudz ieguldījumu bijis tieši tās digitālās un kiberdrošības stiprināšanā? Neapšaubāmi. Es domāju, ka piekļuvas lieguma uzbrukuma aizsardzība ir tieši tā joma, ko mēs varbūt tā visskaidrāk varam izdalīt, kur gan valsts nodrošina aizsardzību lielai daļai kritisko resursu, gan arī privātais sektors, komersanti ļoti daudz ir savus resursus aizsargājuši, gan izmantojot vietējo pakalpojumu sniedzējus, gan globālos. Bet tā pašā šeit pat varam pieminēt arī, ka ļoti daudz esam ieguldījuši no savas puses, no CERT-LV puses, tieši lai pārliecinātos par infrastruktūru drošību, lai proaktīvi meklētu, vai uzbrucējs jau nav iekļuvis kādās infrastruktūrās. Līdz ar to vairākus jomas sektorus esam izskatījuši un veltījuši tiešām lielu uzmanību, lai paaugstinātu šo drošību. Bet tad kiberuzbrukuma saknes pēc būtības tā izteikti ir meklējums Krievijā? Gan, bet liela daļa, protams, jā. Liela daļa tomēr ir. Un tas, kas mainījās pagājušajā gadā, bija, ka šie uzbrucēji pārstāja slēpties. Ja līdz kara sākumam mums bija daudz grūtāk pateikt, ka jā, tas nāk no Krievijas vai jā, nē, tas nenāk, tad kopš pagājušā gada tas ir daudz vieglāk redzams un pamatojams. Pēdējā laikā ļoti daudz gana plaša ažiotāža arī ir raisījuši ziņas par to, ka dažādas iestādes starptautiski arī sāka aizliegt TikTok izmantošanu. Runa ir par drošību, runa ir par Ķīnas faktoru, protams. Bet ja mēs vispār runājam par to, cik darbinieki, izmantojot savas ierīces, cik droši viņi uzvedās? Tas, kā jau daudz jautājumu šai jomā, nav viegli atbildams un ir ļoti atkarīgs, vai šai ierīcei ir piekļuve pie darba resursiem, jo nevienmēr tas tā ir. Ja ar ierīci var piekļūt pilnīgi tam, ar mobilo telefonu var piekļūt pilnīgi tam pašam visam, kam ar datoru, tad skaidrs, ka šai aizsardzībai arī būtu jābūt adekvātai un līdzvērtīgai. Ja tā piekļuve ir stipri mazāka, tad arī varbūt drošības prasības var būt samazinātas. Tas, ko mēs no CERT-LV puses esam ieteikuši, ir, ka ja ierīces tiek izmantotas piekļuvai darba resursiem, tad viņām būtu nepieciešams arī centrāla pārvaldība, kurā tiek atļautas konkrētas aplikācijas, kas ir vajadzīgas darba lietotnes, kas ir vajadzīgas darba vajadzībām, un citām lietām tur nevajadzētu būt uz šīs ierīces. Tāpat kā uz datoru, principā. Vai šāda praksa, piemēram, valsts institūcijas, šobrīd tiek konsekventi ievērot, vai tas šobrīd es domāju, ka plaši tas vēl netiek praktizēts, bet kā ar katru jomu ir jāsāk ar mazumiņu, un tad jau pamazām nonāksim vēlamajā punktā. Jā, tas par darba vietu, bet iedzīvotājiem, kurš ikdienā lieto dažādas ierīces, un tie mazie padomi, kā tiešām neiekrist kiberuzbrukumu gūstā.
Nu, padomi jau ir tie paši mūžvecie, un uz mobilajām iekārtām svarīgi ir nu, tiešām būt pārliecinātam, kāpēc tu instalēji šo lietotni, ko tu ar viņu darīsi, vai tev viņa ir vajadzīga. Neklikšķināt uz visu, ko mēs varbūt nesaprotam, kas tas ir, drīzāk tad atcelt šos paziņojumus. Un ieteiktu būt ļoti uzmanīgiem ar tātad mobilo ierīci. Mēs bieži izmantojam kā otro faktoru savas identitātes apstiprināšanai, vai tā būtu smart ID identifikācija vai e-paraksts. Un ar to nu, tiešām ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai neapstiprinātu savu identitāti tajā brīdī, kad jūs pats neesat to pieprasījis. Starp citu, runājot par nākotnes izaicinājumiem, par drošību un par kibertelpu runājot, CERT LV vērtējumā mākslīgais intelekts un tas, ka šobrīd Ilons Masks arī citi šīs tad, digitālās nozares grandi, nu jau pat ceļ trauksmi un saka, mums nevajadzētu radīt dievam līdzvērtīgu vienumu. Droši vien, ka taisnība vienmēr ir kaut kur pa vidu un progresu apturēt arī ir grūti, kā mēs zinām, to jau vēsturiski varam skatīties ar daudzām lietām, no kā cilvēki ir baidījušies un domājuši, pie kā tas var novest. Skaidrs, ka ir jābūt kaut kādam arī regulējumam un pašlaik šis regulējums ir nu, vēl pagaidām ļoti maz, teiksim, ieviests un izprasts, ja vispār ir. Līdz ar to arī kiberdrošības jomā, protams, ka mēs domājam par visām tām sekām, kas nāk un nāks, izmantojot mākslīgo intelektu. To var izmantot gan, lai, piemēram, izveidot ļoti ticamus un labi izveidotus uzbrukumus, piemēram, tos pašus pikšķerēšanas tekstus, gan arī to var izmantot aizsardzībā, lai proaktīvi ātrāk atpazītu uzbrucēju mēģinājumus. Tā kā abās pusēs to var izmantot veiksmīgi. Vai no Latvijas likumdevēja puses šobrīd ir jūtama izpratne par to, ka likumisko rāmi un regulējumus ticamāk vajadzētu un krietni laikus jau par to domāt? Nu, pagaidām es nemācēšu komentēt šo jautājumu. Mēs neesam vēl šādās diskusijās bijuši iesaistīti. Bet Latvijas drošības ilgspējas nodrošināšanai nākotnē trīs būtiskākie fakti, kas, teiksim, sagaida mūs kā izaicinājums. Nu, nemainīgi un neapšaubāmi tā ir cilvēku izglītošana, gan galulietotāju izglītošana, gan speciālistu izglītošana, kas mums ļoti pietrūkst gan valsts sektorā, gan privātajā. Tātad izglītība, izglītošana, mācīšanās visas dzīves laikā, tas neapšaubāmi ir viens. Otrs ir, nu, tātad mums jāsāk ieviest tīklu un informācijas drošības direktīvas otrā versija, tīklu NIS 2 direktīva, kas ir diezgan liels izaicinājums, un es ceru, ka rezultēsies, protams, ar daudz labāku drošības stāvokli visām iesaistītajām institūcijām. Nu, un trešais, protams, ir jāturpina stiprināt savu infrastruktūru, tās neatkarība noturēt spēja gadījumos arī, kad ir nopietni uzbrukumi, kā mēs to esam līdz šim jau pārdzīvojuši. Nu, ko, un par to arī šodien noteikti vairāk šajā paneļa diskusijā Latvijas drošības garants realitāte un nākotnes izaicinājumi. Paldies arī šorīt jums par sarunu šeit paldies. Pie mums. Paldies, Lēts. CERT LV vadītāja Baiba Kaš.